Tikai nesen sāku mācīties ukulele, tāpēc, ja sanāk sūdīgi, paši vainīgi jūs nopirkāt biļeti. Ralfs reiz tikās ar Dalai Lamu, pozitīvus koncerts man jau kuru gadu. Ralfs ir Džeks, kurš ir ticis pie šprices, tikmēr Denis Stūpe tiek atlaist no bites aiziet. Vai man dieniņā aiziet? Kad es nāku malā papisiet, kad es eju malā papisiet. Aleks un Denis, es teikstu līt, pie ārsta lūgt zāles tiem izrakstīt. Un ārsts teica, ko jūs saku jums jau kuro reizi es, vazelīnu pārdot bez receptes aiziet. Kad es saku aiziet, kā jūs varat pasēdēt, varbūt beidzot laiks ir piebremzēt. Dzemdībās 88. Gads, ārsts ķer galvu, veras dīvains skats. Mīļo Edgar, māmiņ, ticiet man vai nē, Edgaram starp kājām ir vāvere aiziet. Vai man dieniņ aiziet? Mazais Edgar šurā sēdus, blieziet augšā citus bērnus. Un visbeidzot, Dana nav ko skum, tev vakarus vēlus, zvani un es dāvāšu tev trīs brašus dēlus. Mīlēsimies tā, ka tu klieksi, ai, netici tu man, prasi kalvja mammai aiziet. Vai man dieniņ aiziet? Kalvja mamma tagad knapi iet, mani vairs pie viņas nelaidiet. Kalvja mamma tagad knapi iet, mani vairs pie viņas nelaidiet. Paldies!